Bet ir tā, ka pārbaudīt tēzi, ka laime nav naudā, katrs tomēr gribētu personiski. To mēs tūlīt noskaidrosim. Lūdzu. Labdien, Cēsīs. Tiešām divas daļas. Viens tas esmu ārkārtīgi lepna un gandarīta, ka es strādāju Circle K vai Statoil, kā jūs labāk to pazīstiet, vienā magnetizējušā uzņēmumā. Un otra lieta ir tā, ka šis ir uzņēmums, kurš mani personīgi uzrunāja pirms 20 gadiem. Pirms 20 gadiem uzsākot darbu degvielas uzpildes stacijā kā pārdevējai, un šodien man ir tās gods un arī ļoti liela atbildība vadīt šo uzņēmumu. Vadīt vairāk kā 600 cilvēku, tāpat laikā ietekmēt savu darbinieku, viņu mīļāko, sievu, vīru, bērnu dzīves. Jo tāds darbinieks, kurš aiziet mājās no šīs te fantastiskās vides, viņš ir pavisam cits cilvēks. Nereti man jautā, un tie jautājumi ir ļoti dažādi, ko jūs dariet ar saviem darbiniekiem, ka viņi jums ir tādi? Es ticu, katrs no jums ir piedzīvojis kādus jaukus brīžus Statoil stacijās. Ar ko jūs viņus barojiet? Tie ir tiešām tie jautājumi, kurus man nereti uzdod cilvēki. Un vienā brīdī mēs nolēmām pajautāt paši saviem darbiniekiem. Kas ir tā mūsu maģiskā recepte? Kāpēc mēs labi jūtamies? Kas mūsu uzņēmumā ir savādāks? Un trīs tiešām galvenās lietas, ko darbinieki minēja, tā ir uzticēšanās, tā ir cilvēka attieksme, un pavisam noteikti tā ir arī stabilitāte. No aptaujas, mazliet no statistikas datiem, vienmēr tie lēmumi vai secinājumi ir jābalsta arī uz datiem. Un mūsu uzņēmums jau trešo gadu pēc kārtas ir ieguvis labākā darba devēja pagodinājumus ar mazumtirdzniecības uzņēmumiem. Bet kas ir interesanti, tad gadu laikā tas, kādēļ Statoil tiek uzskatīts par labāko darba devēju, ir starptautisks uzņēmums. Tas ir uzņēmums ar labu reputāciju, motivējošs atalgojums. Bet viena lieta gan ir mainījusies. Ja pirms vairākiem gadiem iedvesmojoša un profesionāla vadība kolēģi un labs mikroklimats bija daudz mazāku šo procentu, tad šīta lieta liek šis cilvēcīgums kļūst ar vien nozīmīgāks. Dažas atsauksmes no mūsu klientiem, jo, protams, viens mēs paši domājam, kādi mēs esam, potenciālie darba devēji mūsu vērtē, bet mūsu vērtē arī mūsu klienti. Un tiešām daži citāti, ko varam lasīt sociālajos tīklos, kad darbinieks palīdzēja man nomainīt lampiņu mašīnā, vai atgādināja, ka man mašīnā nedeg lampiņa. Ir atradušies maki un gredzeni, vai arī šis tā pašā apakšā citāts, kas man tiešām ārkārtīgi uzrunāja. Jums šorīt ir ļoti laba sūkņa izvēle. Sakiet, vai darbinieks, kuram no rīta vadītājs ir uzrūcis, ja dusmīgi uz viņu paskatījies vai vispār nav sasveicinājies, var kaut ko tādu pateikt klientam no rīta? Droši vien, ka nē. Un droši vien jums katram pašam ir arī šis lieliskais stāsts. Vakariņu stāsti noteikti ir dzirdēts, un pie vakariņām parasti runā par vairāk vai mazāk par divām lietām. Par to, kad ir bijis izcils slikts servis. Nu, mazliet mazāk, bet runā arī par to, kad ir bijis izcils labs servis. Labā servisa piemērus dažus es pieminēju. Pie sliktajiem, jāsaka tā, arī droši vien esam visi saskārušies, kur pie tādiem sliktiem servisiem ir, vairāk runājot par apkalpojošo sfēru, tā mana pieredze, man liekas, reizēm man gribas pajautāt, es netraucēju veikalā, kad pārdevējs vai kāds no darbiniekiem ir aizņemts ar savām lietām. Nu, vēl ir tāda pieredze, ka tas ir vienkārši tā kā mēmais šaus, tu kaut ko noliec uz kases, tev paņem naudu un tā arī nekāds kontakts neizveidojās. Ir OK servis, kas ir tā pelēkā zona, un tur mēs negribam būt, ir roboti. Un ir vērts padomāt, kāda ir vide, kāds ir vadītājs, kāda ir darbinieki, kāda ir šī vide, lai radītu tiešām lielisku servisu. Un tad domājot par to, kas tad ir šī maģiskā recepte. Protams, tie ir cilvēki. Tie, protams, ir cilvēki. Bet kas ir ļoti svarīgi, ka tie nav tikai cilvēki kā atsevišķi ķermeņi vai cilvēku grupa. Tā ir tiešām vide,
Tā ir vide, un vide ir līdzīga kā ar svētkiem. Darba vidi, tāpat kā svētkus, patiesībā radām mēs paši. Un tad padomājot par to, jā, kas tad būtu šīs te, teiksim tā, piecas pašas galvenās lietas, kuras tiešām mūs atšķir kā magnetizējošu uzņēmumu, tad, ja man jautātu vienā vārdā šo nosaukt, es teiktu tā, tas ir būt cilvēkam un rūpēties par cilvēkiem. Un visu pirms mazliet pieskaršos atlasei, un tā ir darbinieku atlase, ar ko jūs katrs esat saskārušies, ticu, daudz arī abās pusēs, gan pieņemot darbā, gan dodoties pie potenciālā darba devēja. Šodienas apstākļos mēs gribam nosmelt, tā teikt, krējumu, dabūt tiešām visu labākos darbiniekus. Mēs kā darba devēji, mēs meklējam sev labākos darbiniekus. Un jāteica tā, ka jau pirms vairākiem gadiem nonāca pie vienas ļoti labas atziņas. Un tā atziņa ir tāda, ka labam cilvēkam, motivētam cilvēkam var iemācīt darbu, bet nevar nevienam iemācīt būt par labu cilvēku. Ja jūs padomājiet no savas pieredzes, protams, es nesaku, ka ar vienu labu cilvēku vien pietiks, ja viņš neko nezina konkrētā jomā, bet šī atziņa tiešām man ir ļoti daudz palīdzējusi, jo cilvēks tiešām iekļaujas vidē, viņš iekļaujas uzņēmumā, un vienmēr arī pamata vērtības tad saskana kopā ar uzņēmumu. Vēl viena lieta, kur zinu, ka daudzi grēko, ir tā, ka baidās pieņemt darbā spēcīgus cilvēkus. Baidās pieņemt spēcīgus cilvēkus, tas, ko mēs savukārt darām, un kas iespējams arī ļauj mums iet vairāk uz priekšu un attīstīties, tas ir pieņemot kādu darbā, mēs skatāmies ar to, cik daudz viņš iedar šajā konkrētajā pozīcijā, cik viņš atbilstoši ir, bet kas ir viņa potenciāls, kur viņš var būt pēc diviem, pēc trīs gadiem. Un tur, protams, ir otrā pusē ir vadītāja drosme, pieņemt kādu spēcīgu, kurš teorētiski, protams, var pēc laika ieņemt vadītāju vietu. Līdzīgi arī pie atlases vēl viena lieta, kas ir ļoti svarīga, protams, mēs visi gribam talantīgus darbiniekus. Jā, kur atkal ir svarīgs tas, lai izveidotos komanda. Droši vien daudz no jums atminās, liekas, tā bija Krievijas hokeja, visu zvaigžņu spēle, jā, kur savācās visas zvaigznes un beigās nekādu rezultātu tā arī nevarēja panākt, kur ir svarīgi, lai ir gan zvaigznes, gan viņas visas ir vienā komandā. Un tad tas rezultāts ir ļoti lielisks. Pie darba vides runājot, nepietiek ar to, ka ir ērts krēsls, pietiekams apgaismojums, kuras, manuprāt, ir pašas par sevi saprotamas lietas. Ir svarīgi darba vidē tiešām, kā mūsu darbinieki jūtās. Un interesanti ir, noteikti arī daudz esiet piedalījušies aptaujās par darba vidi. Un tad nereti tiek uzdots jautājums, kā tu jūties savā darba vietā skalā no 1 līdz 5. Nu, un tad tā atbilde ir 3, 4, 5 viņa. Dienas beigās tas neko nepasaka. Jo starp 3 un 4 tas darba rezultāts būtiski neatšķirās. Vai vēl sliktāk, ja kopējais departamenta vērtējums ir 4,2, piemēram, un nākošā gadā izvirzā mērķi, lai šis vērtējums ir 4,5, tad nākošā gada aptaujā vienkārši mēs saliekam ķeksīšus vairāk pa labi, un viss ir laimīgi, viss ir izdarīts. Iespējams, esiet dzirdējuši par tādu galupu 12 jautājumu aptauju, Un daži no šiem jautājumiem ir tiešām labi, kur arī internetā viņus var atrast, kur tiešām ir vērts uzdot, un atbildes uz šiem jautājumiem tiešām atšķir veiksmīgus uzņēmumus no mazāk veiksmīgiem. Un šie daži jautājumi ir, kurus tiešām grib uzdot jums, atbildi droši vien, ka šobrīd mums nav iespēja ne balsot vai tam līdzīgi, bet viens no jautājumiem ir, vai pēdējo 7 dienu laikā jūs esat saņēmis atzinību? Lieliski! Lieliski! Šī atbilde būtu jāvar dot katru dienu. Katru dienu vai teju katru dienu. Jautājums, vai savam vadītājam vai kādam darbā es rūpu kā cilvēks?
ideāli. Vai manam viedoklim ir nozīme? Perfekti. Vēl viens jautājums. Vai man darbā ir labākais draugs? Ļoti interesants jautājums, jo nu, mazliet arī liekas, nu, labākais draugs var būt tikai bērnības draugs, bet mazliet filozofiski paskatoties, tiešām, tad, kad man ir cilvēks, ar kuru es varu aprunāties, kuram es varu patiešām uzticēties, tas ir daudz. Tad šie te darba rezultāti ir daudz labāki. Nākošais ir par attīstību un par karjeru. Reizēm saka, jā, ka ieņemot kādu nākošu amatu un kādam ir paveicies. Šajā veiksmē patiesībā ir divas daļas. Viens ir, protams, šī te iespēja, ka viņa tāda ir, bet otrs ir tas, ka mēs katrs esam daudz strādājuši un paši attīstījušies un esam jau gatavi ieņemt kādu nopietnāku amatu. Un uzņēmumā, protams, arī pie mums ir darbinieku mainība, bet tiešām ir ārkārtīgi liels prieks, ka cilvēki ļoti, ļoti daudz, ļoti strauji aug. Pagājušajā gadā vien 4 vai 5 staciju vadītāji pievienojās biroja komandai, kas nozīmē, ka to vismaz tik pat savukārt no pārdevējiem kļuva par vietniekiem, no vietniekiem par vadītājiem. Tā ka šī karjeras un attīstības iespējas ir nepārtrauktas. Un kas vēl ir ļoti svarīgi, ka atkal tas ir nebaidoties, bet tiešām katram izaudzināt sev pēcteci. Katram izaudzināt sev pēcteci, kas varētu ieņemt konkrētu amatu. Un mums uzņēmumā šādi ir tiešām visiem. Nākošais ir par pašu vadītāju. Par pašu vadītāju, jā, ka vadītājs ir visu panākumu atslēga. Bet vadītājs, vai viņš tiešām ir patiess, vai es vadītājiem varu uzticēties? Vai es varu savam vadītājam iedot atpakaļ saiti ne tikai, cik viņš ir lielisks, bet arī par to, ko viņš varētu darīt labāk? Pie šādām attiecībām un dialoga atkal vida kļūst labāk un arī rezultāti kļūst daudz labāki. Līdzīgi ir ļaut kļūdīties. Atkal, tiešām visos līmeņos ļaut kļūdīties, jo nekļūdās tikai tas, kurš neko nedara. Protams, nedrīkst kļūdīties katru dienu un visu dienu. Vēl ir viens tāds niķis, ko esmu šad tad redzējusi, ka vadītājiem patīk slēpt savus talantīgos darbiniekus. Jo tas ir ārkārtīgi ērti. Nu, talantīgie darbinieki izdara visu darbu manā vietā, un es tā ērti sēžu. Sēžu labi un baudu darba augļus, kur tas patiesais prieks un tā patiesa enerģija, tajā brīdī, kad mēs ļaujam darbiniekiem augt un attīstīties un ļaujam viņiem iet uz priekšu. Un visu beidzot vērtības. Mums katram pašam ir savas vērtības, kā arī mums katram uzņēmumam ir savas vērtības. Un vērtības uzņēmumā var un vajag būt neatkarīgi no tā, vai tas ir, atvainojiet, viena, divu darbinieku uzņēmums, vai tas ir uzņēmums ar 100 000 darbinieku. Mūsu gadījumā mūsu vērtības ir mūsu DNS nosaukts, kas angliski saucās Act with Pride, kur šis Pride attiecīgi atšifrējot ir P ir par cilvēkiem, people, R kā rezultāti, improvement, uzlabojumi, development attīstība un entrepreneurship, rīkoties tā kā uzņēmumu saimniekam. Tā kā, ja tas būtu mans uzņēmums. Un saliekot kopā, jā, vērtības ārkārtīgi svarīgi ir, lai šīs vērtības atbilst. Lai atbilst manas personīgās vērtības ar uzņēmumu vērtībām. Un tad šī saite un šī ķīmija veidojās, un tad tā vide ir tāda, kuru tiešām var redzēt uz āru. Katru dienu apkalpojot klientus. Vai pavisam cits piemērs, es minēju piemērs no apkalpojošās sfēras, bet tiešām rūpējoties, mēs varam piekdienas vakarā 4 izsūtīt e-pastes, viss darbs izdarījis forši. Bet kā jūtas tie mani darbinieki vai kolēģi, kur piekdienas vakarā 4 saņem e-pastes? Atkal, būt cilvēkam un rūpēties par cilvēkiem. Manuprāt, tā ir tiešām magnetizējuša uzņēmuma veiksmes formula. Paldies!